Jauniešu biedrība pakats, jauniešu informatīvais punkts, piedāvā. Piecdesmit jautājumi. Piesēj, draugs, un padomā par to, kas tev jau ir kabatā. Neķer katru, kas pretī nāks, tikai tos, kas tev smairīt sāk. Viss, ko vajag, ir priecāties un uz saviem sapņiem skatīties. Tikai apstājies un apzīnījies. Draugs, tev vienmēr roku sniegs un no zilām debesīm tevi dzims prieks. Tas tev kritīs, kā sniegs. Nā, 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 nāc un ar mums kopā dzīvot sāc. La, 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 laime tā vairosies. Pat ja tu tai pretosies, nā, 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 nāc, un ar mums kopā dzīvot sāc, laimē. Tā vairosies, wow-o-o-o-o. Un padomā par to, kas tev jau ir kabatā. Neķer katru, kas pretī nāks, tikai tos, kas tev smairīt sāk. Viss, ko vajag, ir priecāties un uz sevi sapņiem skatīties. Tikai apstājies un apzīnījies. Draugs, tev vienmēr roku sniegs un no zilām debesīm tevi dzims prieks. Tas tev kritīs, kā sniegs. Kopā dzīvot sāc, la, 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 laime tā vairosies. Bet ja tu tai pretosies, nā, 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 nāc. Un ar mums kopā dzīvot sāc, la, laime. Tā vairosies, wow-o-o-o. Draugs, tu neapstāsies, es smaidu uz lūpām. Tu ļausies tām jūtām, es smaidu uz lūpām. Tu ļausies tām jūtām. Nā, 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 nāc, un ar mums kopā dzīvot sāc. La, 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 laime tā vairosies, bet ja tu tai pretosies. Kopā dzīvot sāc, la, laimē. Tā vairosies, wow-o-o-o. Tātad, Jūri, pastāsti, kas tev sagādā vislielāko prieku? Man prieku sagādā labas ziņas visbiežāk. Labi cilvēki. Un tad, kad apkārt valda miers saticība un mīlestība, tas man sagādā prieku. Un kas ir tavs svarīgākais dzīves skolotājs? Jāsaka tā, ka dzīve ir diezgan raiba bijusi un nav tāda viena skolotāja, teiksim, bet es noteikti šajā gadījumā gribētu dzīves skolotāju lomu piedēvēt maniem vecākiem pirmkārt. Un kaut kā ir sanācis dzīvē tā, ka tas ir jaunākais brālis no trījiem. Un man vecākie brāļi, nu teiksim, sarunājoties, un kad dzīvē bija kaut kad izšķirīgi brīži, kad darīt tā vai citādāk, tad padomi ir no brāļiem patiesībā, arī no ģimenes šobrīd.
teiksim tā. Tā kā ir bijuši daudz labi cilvēki, par kuriem varētu stāstīt diezgan gari un plaši, bet vispār. Ja un runāt par ģimeni, tad kā tu pārsteidz savas ģimenes sievietes? Wow! Vislabākais pārsteigums tā, ka es atnāku mājās. Tad visas ļoti priecīgas un visas ir kārtībā. Un tad ir arī tā, ka kaut kādās brīvdienās meitenes ārkārtīgi priecīgas, ja viņam kaut ko pagatavo. Tas viņas, man liekas, ļoti iepriecina. Tātad tu esi labs pavārs? Neteiktu, manā ēdienkarte ir diezgan ierobežota, ko es labprāt mīlu gatavot. Un tā es diezgan konservatīvs arī, bet ēdienu izvēlē, bet nu, vienalga viņas tas iepriecina. Bet es esmu ievērojis, ka meitenēm, jā, man ģimenē ir 4 meitenes, un manā meitenēm diezgan liels prieks ir dažreiz pēc veikula apmeklējuma. Jā. Tas kāda liela veikula apmeklējuma. Es redzu acīs prieku. Un kāda ir galvenie jautājumi, kas tev uztrauc ikdienā? Par ko tu tieši visbiežāk domā? Visbiežāk domāju? Nu, droši vien, kad galvā ir divas lietas. Cilvēks dzīvo, teiksim, sabiedrisko dzīvi, teiksim, tas, kas ir darbā. Un otra dzīve ir tas, kas ir ģimenē. Un šobrīd arī varbūt tās ir tā, ka diezgan svarīgi ir tomēr, lai būtu laba veselība tuvajiem. Un laikam jau es diezgan bieži aizdomājos par to, ja teiksim tā, jautā par kas man prātā bieži vien ir, tad tas ir reiz šis jautājums, lai visiem viss ir labi. Nu, protams, tad, kad esi darbā, tad tur jau lietas ir tikai par darbu, ar darbu. Nu, tā jā. Un kādas īpašības tu sevi vērtē visaugstāk? Nezinu, man šķiet, ka jau mērķtiecība. Varbūt tās es sevi kaut kā tā, par tādu cilvēku mēs uzskatu. Nezinu. Vai tā ir, vai nav, to lai no malas spriežkāds, bet es uzskatu, ka man ir kaut kāda spītība, ja es kaut ko ieņemu galvā, tad tas ir jāizdara līdz galvā. Nu, man tā šķiet, es tā kaut kā, varbūt tas dažreiz traucē, bet nu, tāda man ir tā īpašība, kuru, nu, es uzskatu, ka tā tam ir jābūt, ja iesāk izdarīt. Es tā. Vai tu esi veiksmīgs? Zini, jā. Es esmu ļoti veiksmīgs. Jo, ja es tagad kaut vienā mirklī pateiktu, ka nu, man kaut kas nav veicies dzīvē, tad es noteikti melotu, jo man ir fantastiski cilvēki apkārt. Es esmu malas bijis ļoti labos darba kolektīvos, kur esmu strādājis. Man ir laba ģimene, man joprojām ir vecāki. Visi, es uzskatu, ka veiksmīgs. Kaut visiem tā būtu. Tev ir laba redzēt? Pagaidām, jā. Pagaidām vēl ir. Šo jautājumu man bieži uzdod skolēni saistībā ar to, ka es pie datoriem pavadu ļoti ilgu laiku, bet man jau vispār teica tā, ka nu, nepriecājies, jo būs pēc dažiem gadiem un tas ļoti strauji noprogresēs un tā. Tā ka, nu, pagaidām arī attiecībos tā esmu laimīgs cilvēks, jo man arī vēl pagaidām brīlis nav vajadzīgs. Klīst baumas, ka tu gribi pabeigt pakats weblapu, vai tā ir taisnība? Pabeigt vai iesākt, jautājums? Pabeigt. Oh, es jau tā kā neesmu iesācis viņu, nemazinu, man šķiet. Ir kaut kāda cita informācija? Ir. Nē, nu neesmu gan iesācis. Tā kā, nu, par weblapu ir tā, ka tur ir man ir ļoti liels prieks par visiem tiem jauniešiem, gan šeit klātesošiem, arī gan tiem, kas aktīvi strādā šeit un darbojās. Varbūt šobrīd neatnāca, bet tas, ko jūs darat, ir vienkārši ļoti labi. Šeit jūs tu gribētu arī pieminēt, ka nu, tas ir malacis, teiksim, kurš šeit ir daudz ko arī nu, teiksim, radījis, tā teikt, izmainījis dzīvi pakacā. Teiksim, ja? Un,
Un attiecībā uz weblapu es domāju, kad atradīsies kāds jaunietis starp jums, kurš varētu uzņemties un izveidot. Man šķiet, ka tur sociālo tīklu lapās arī diezgan daudz un pietiekoši labi, un arī jūs tur ir izveidojis to weblapu, tā ka tur uztur. Ja kaut ko vajag vēl vairāk, piemēram, kaut kādus resursus, serverus, es nezinu, tur var palīdzēt tehniski, bet man šķiet, ka jūs paši ļoti labi tiekat galā. Pastāsti, kas tev palīdz nepadoties? Palīdz nepadoties? Nu, spītība. Mērķtiecīgums, acīm redzot, es nezinu, kā to lai nosaka. Tev tagad ir daudz mērķi? Jā, man ir mērķi visu laiku nepārtraukti. Visādi mērķi, mazāki, lielāki. Ir, jā. Bērnībā bija liels blenderis. Par to pastāstīt kādu vienu no saviem lielākiem nedarbiem. Kaut mana mamma to nedzirdētu. Nu, vislielākā blēņa, ko es nevienam nekad nenovēlu, ir nodarboties ar smēķēšanu. Mazos gados esam. Jo es biju saskatījies multini. Nu, pagaidu dzīvi, zinu, to pagaidu tikai, ja. Un tur vienā no multinēm, vienā no sērijām bija tā, kad vilks ieiet, laikam, telefonu būdā vai kaut kā tur bija, ja. Un tad tā pamiet gaisā paciņu, visas 20 cigaretes mutē, un tur tā piešķiļ, un tur pīpēja kaut kā, un tur, laikam, zaķītim pūta dūmas, kaut kā tā tur bija. Un es to saskatījies, nu, man teica arī toreiz, laikam, tagad viņš nespēķē, bet toreiz, acīm redzot, smēķēja. Man bija kaut kādi 4-5 gadi laikam, un es domāju, nu, kāpēc gan es nevarētu tāpat, jo jau vilks tā var. Un es tiesa ne visu paciņu, bet es 4 pievarēju. Un tad, jā, tad man bija slikti, tad man bija ātrā palīdzība, tad man bija slimnīca, pēc tam man bija nevisai labi, un kopš tās reizes es nesmēķēju. Nu, es nezinu, tā bija liela blēņa attiecībā uz savu veselību, nedariet tā sev, nedariet pāri, bet attiecībā uz uguni, teiksim, arī es vienreiz, man liekas, cik man stāstīja, kaut kāda blēņa bija sadarījis, ka bija kaut kāda malkas kaudze, un es tur kaut ko arī ar sarkociņu tur mēģinātu pieķēru. Vai, tas bija slikti, tas bija maziņš. Sarkociņus jāslēp visur, esiet uzmanīgi ar uguni. No mazajiem bērniem. Vai kāds no tiem bērniem sapņiem ir piepildījies? Jāsaka tā, ka tas, par ko es sapņoju bērnībā, bija mazliet kaut kas cits, ko es tagad daru. Jo man tās profesijas un visas pārējais patiesībā nāca pēkšņi un pēdējā brīdī, kā varbūt, dažiem no jums, varbūt jauniešiem, tas arī dažiem nu, priekšā ir šī profesijas izvēle, varbūt daži ir tik mērķtiecīgi, ka viņi jau, nu, teiksim, diezgan stabili zina, ko darīs, bet man profesijas izvēle notika 17-18 gados apmēram, jā, tas tā notika, un tāpēc tie bērnības sapņi par to, ko es tur biju sadomājies, tā kā laikam diez vai, nē. Par ko tu gribēji kļūt? Man ļoti patīk braukt. Un man ļoti patīk ceļot. Es biju iedomājies, ka tā braucēja šoferis, tas būs ideāli. Tā ka, nu, bet, jā. Bet vai tu tagad daudz ceļo? Man ļoti patīk, man ļoti gribētos, bet es neteiktu, ka es ļoti daudz ceļoju pēdējo pāris gadu laikā, bet iepriekš mēs esam ceļojuši ar ģimeni, jā. Un arī darba. No darba, teiksim, tā, nevis ar ģimeni, bet, nu, tā kā komandējumā. Jā, ir diezgan būts šur tur. Un kāds ir tavs skvēlākais hobijs? Hobijs? Pats skvēlākais. Ai, man skvēlākais hobijs, man, ir viens nepiepildītais sapnis, tiešām atcerējos. Es biju, man ļoti gribējās iemācīties spēlēt, es biju ģitāru, es biju sadomājis, ka man ir jāiet arī uz mūzikas skolu, bet man gadījās kaimiņš.
pāris gadus vecāks, kurš arī gāja mūzikas skolā. Nevis arī, bet viņš gāja, es nē. Un viņš tagad atbrauc, es saku, nu tā un šitā es tā kā gribētu. Viņš saka, nē. Tur ir ļoti slikti, tur ir solfeģi, tur visādas muļķības, tur visādas notis, un tur no spēlēšanas baiga maz ir. Nu, skaidrs, un tad viņš man ir tā, nu ja nē, nu ko tad tur tā? Nu, tas nepiepildītais sapnis mūzikas skolu, ko es gribēju pabeigt, jā. Bet kā ir ar makšķerēšanu? Līdz mūsu ausīm ir nonākušas tādas ziņas, ir, makšķerē. Ir. Esmu palicis par kaislīgu makšķerētāju vienreiz gadā. Kāds ir tās lielākais lomas? Pats kaut kur. Vai tu pats tīri zīvis? Jā. Pats. Tas mans. Man patīk. Tad ir labi, ja? Jā, man ļoti garšo. Jelazu? Jā, es domāju, ka jautājums man ļoti garšo zīvis. Es pats noķeru, pats notīru un man pa pašam patīk. Arī ļoti patīk uzcept un arī, nu, negluži pašam visu apēst. Arī. Kāda ir tava dienas kārtība? No rīta ar mazo Justīnīti mēs braucam uz dārziņu, pēc tam ir vai nu ģimnāzija, vai nauda domi. Pēc tam ir mācības stundas. Nav daudz, bet ir. Un pēc tam pa vidu ir visi tekošie darbi, kas saistīti ar maniem tiešiem darba pienākumiem. Nu, un vakarā sešiem Justīnīte mājās, tad mēs visi satiekamies mājās ģimenē, un ja atliek laiks, tad dodamies vēl drusim pastrādāt, un tad šat tā, nu tā diena beidzas dažreiz pavēli. Bet, nu, nevienmēr. Ko tu domā par mūsdienu mūziku? Ko klausies pats un kad klausies? Mūzika man ir vienmēr un visur automašīnā braucot, jo skaļāk, jo labāk. Darbā mūzika fonā, tas nomierina, tas uzlādē, dod enerģiju. Viss caur, kur vien iespējams, ir pauda mūzika. Kādu mūziku klausos, man patīk teiksim tā, nu, metāls un roks. Nu, patīk. Un man ir kaimiņš, kurš dažreiz tik forši, kur pa bundžām nododas ģitāras. Nu, vienkārši super. Vai, paldies. Jā. Kas nav traucējis? Kaimiņš nav traucējis? Nē. Jo vairāk tādi kaimiņi, jo labāk. Un metāls un roks viss dažādākais, bet nu, no tādām grupām, tiksim, kuras varbūt mūsdienu jaunieši varbūt neklausās, es nezinu, bet to jūs varēsiet paši atbildēt, vai jūs klausaties, piemēram, kā Skorpions, Pink Floyd, teiksim, Metallica un līdzīgi. Protams, es nesaku, ka cita mūzika ir slikta. Es klausos arī Beatles, ļoti, ļoti patīk. Un mūsdienu mūzika, ko jaunieši klausās, arī ir laba. Es arī klausos. Man ir ļoti labi, ka man ir divas meitas, kuras klausās arī šāda jaunieša vecuma mūziku, nevis, teiksim, kādus 80. Gadus, kas man varbūt arī ir tuvi. Bet jā, mēs apmaināmies ar mūziku un mašīnā iekšā mēs diskus un flešus un aiziet. Ir labs. Klasiskā mūzika? Klasiskā mūzika ikdienā nē, bet man nekas nav pretī viņu klausīties. Klasisko mūziku es ikdienā tā kā nē. Bet mēs, man liekas, kaut kur braucām, mēs uzslēdzām Latvijas Radio 3. Programmu. Kur tas bija? Man liekas, mēs kaut kur diezgan tālu braucām. Jā, mēs klausījāmies klasisko mūziku arī. Tieksim operas izrādes. Apmeklē, bet nav tā, ka es esmu kaistīgs fans. Jā, tieksim, kaut kādas rokmūzikas koncertus apmeklē biežāk nekā operu, bet es, protams, arī apmeklēju operu. Jā, šīs rokoperas, kas ir tās, man šķiet, visas esmu apmeklējis, kas ir mūsdienīgās. Ir kāds mūzikas instruments, kurš
vislabāk patīk, kad skan ģitāra vai saksofons? Ģitāra, saksofons man arī ļoti patīk pēdējā laikā. Un pēdējā laikā šis instruments sāk skanēt arvien labāk. Un man vienbrīd, es šaubījos par vijoli, bet arī man vijoli ļoti iepatikās līdz beigām. Zinā vienu? Jā, ir iemesli. Ir. Nē. Es tikai varu apsveikt visus tos cilvēkus, kurus no vienas puses dienš ir atveltījis ar talentu muzicēt. Ja? Un mīlēt muziku. Un vēl vairāk es priecājos par tiem cilvēkiem, kuriem varbūt nav tik daudz dieviņš apveltījis, cik ir pašu vēlme būt ar mūziku. Tā kā novēlu ik katram tam pievērsties. Es runāju ar profesionāli, kurš teica, ka principā mūziķim tas dabas dotais talants jau nav. Tas. Jo tie talentīgie nevienmēr ir tie labākie mūziķi. Talentīgie ir drusku jābūt talentam. Nevis drusku, bet ir jābūt talentam, bet vēl jābūt krietni daudz vairāk darba. Nu jā, lai muzicēti ir mazliet arī jāiegulda kaut kāds darbiņš no sevis. Un tā doda vārdu Rūtei. Jā, viņa skaista dziedas. Inside my hand say you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My fate is shaken, but I gotta keep trying, gotta keep my hell and be another mountain. Always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's right on the other side. It's a lie. Struggles I'm facing, the changes I'm taking, sometimes might knock me down, but no, I'm not breaking. I may, I know it, but there's there are moments that I'm gonna remember most, yeah. Just gotta keep growing, and I gotta be strong. Pushing on, cause so it's gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's right on the other side. It's a lie. Gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's right.
turpināsim. Vai tu spēlēji azartspēles? Jā. Es spēlēju pokeru. Jā. Mums ir tāda galda spēle, tā čemodāniņš, un mēs tur vakaros citreiz uzraujam, bet nu, man ir viens princips dzīvē bijis. Es savu dzīvi neesmu nevienu santīmu, nevienu centu iemetis nevienā aparātā. Ieguldījis arī tad, kad, teiksim, studiju laikā bija kārdinājumi spēlēt uz kaut ko tur. Nu, tur citreiz draugs saka, nu, kas tur kāds santīmiņš, tur tā un šitā. Nē. Dzīvē nekad neesmu spēlējis naudu, ko. Un negrasos, un nevienam to neesaku darīt. Tā kā, nu, var to spēlēt savam priekam, for fun, kā saka, ja, bet ne jau, esam, ļoti, tas ievelk. Līdz ar pirmās santīmu iemešanu, tas ir iekšā. Bet vispār esi azartisks cilvēks pats? Vispār es domāju, ka jā. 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 Zolīte. Riktīgi. Tā kā jā, ir ok. Kāpēc tieši Freili? Nu, tad ir jāatgriežas nedaudz vēsturē. Jo tie dzīves līkloči ir bijuši tādi, kad tas viens no pirmajiem jautājumiem bija, kas ir man tie dzīves skolotāji, teiksim. Jā, un tad, tad, kad es studēju Daugavpils universitātē skolotāju, tad vienreiz es braucu autobusā. Toreiz autobusi gāja regulārāk nekā tagad, jo automašīna bija mazāk. Tas bija kaut kāda 80. Gadu beigās. Tas bija, ja precīzi pateikt, tad tas bija 1989. Gadā. Tad es biju otrā kursa students un Vārkavas vidusskolas toreizējais direktors man uzrunāja, saka, negribi nākt uz Vārkavu informātiku mācīt. Tur vajag būt informātikas skolotāju, jo datoru vēl nebija, bet nu, tā kā informātiku būtu tā kā jāsāk mācīt, nu, vajag kaut kādu jaunu, kā tagad saka, piparu. Un es tā domāju, nu, it kā nu, tālu tā kā braukāt un tā, ne, no lauka mājas man ir, kur es vecāk dzīvoju, man ir Vārkavā, teiksim, ja, bet no Daugavpils braukt speciāli, nu, domāju, nu, neko, autobusi regulāri iet, baigi forši, nu, labi, tad tādā veidā es nonācu Vārkavā. Un Vārkavā es strādāju līdz pat 94. Gadam, kad uzrunāja savukārt izglītības pārvalde, tad es man nācās divus gadus pa direktoru nostrādāt. Un pēc tam 1996. Gadā ģimnāzisti zina, kas bija 96. Gadā, dibināja Preiļu valsts ģimnāziju. Un dibinātājs bija Jānis Eglītis, kurš mani uzrunāja. Tas ir trešais cilvēks, kas ietekmējis mani, teiksim, dzīvi ir. Un tā es nonācu Preiļos. No 1998. Gada augusta, ja nemaldos 23. Laikam. Un tad mēs kopīgi cēlām ģimnāziju. Un tā es esmu palicis uzticīts ģimnāzijai līdz pat šodienai un ceru arī būt uzticīts turpmāk. Un par šiem gadiem diezgan daudz izdarīts. Un pamest Preiļus vienkārši patreiz negribas, jo ir labi šeit. Tev ir trīs meitas. Vairāk negribētu? Manas meitas ir ļoti foršas. Jā, nu šim jautājumu apkārt divas puses. No vienas puses gribēt ir viens. Un šeit ir jāizdomā, es varbūt bišķiņ tālāk. Ko mēs šiem bērniem un cik ilgi spējam dot un palīdzēt. Ja? Un man šķiet, ka trīs bērni ģimenē, tas ir gana labi priekš Latvijas un optimāli. Bet ja kaut kādu apstākļu
situācijas dēļ būtu vairāk, par to noteikti nebēdātos. Kāda mala Volvo? Volvo ļoti labs. Volvo iet labi uz ceļa līp klāt, tā kā ir okei. Un galvenais, ka ekonomisks. Citu marku negribu? Man ir pa dzīvi bijušas trīs modeļi. Tātad man ir bijis Žigulis. Jā, sarkans. Jā, labs. Bija Žigulītis, pēc tam bija Audi viens, pēc tam otrs, tad trešais. Laikam trīs, ja es pareizi saskaitīju. Un tagad ir Volvo, bišķi nomainīja. Bet ir labs, arī Audi labs ir. Jā, ir okay. Vai tu neesi rutīnas nomocīts? Nē. Ziniet, man dzīvē ir tā paveicies, ka man rutīna nav bijusi nevienu dienu. Es katreiz atnākot uz darbu, nav tā, kad apsēdies un tagad es darīšu šo, pēc tam to, tā nedēļa iepriekš jau viss ir saplānots, un tā diena, piemēram, beidzas tikos un tikos, es aizvaru tur visu cietu nevimājas, Tādas dienas nav bijis manā dzīvē nekur, nevienu reizi. Es nezinu, ko tas nozīmē. Jo visu laiku Allaš neprognozējama katru dienu. No rīta pieceļoties, principā ļoti grūti prognozēt, kas būs sagādāms līdz vakaram. Tad jau tas ir riskants cilvēks. Tev patīk risks? Laikam jā, tad sanāk. Tā sanāk, laikam jā. Bet risks tādā nozīmē, nē, tādā nozīmē nav, kad es riskēju neapdomīgi. Tad man ir riski ir noteikti daudz pārdomāti, apsvērti. Jā, bet negribētu uzvilkt sporšu kombinzonu, iekāpt mašīnā un uz 150 kaut kur tā. Tā kā raulijā pirksim braukt, negribētu? Es gribētu pamēģināt. Man tādas lietas patīk, jā. Es tur neko nevaru darīt. Izplitnis, nē. Bet auto, jā, man patīk, ka tur kvadriciklu var lielos dubļos un peļķēs, un tas tādu adrenalīnu. Okay. Es jau nekā pamanīšu, ka tu bieži uzturies to otru uz ceļiem. Jā. Pēdējā laikā es tur ābolus pārlasīju no maisiem atvestajiem. Tāpēc, kad... Mēs vakar gribējām piedāvāt. Man sieviņu ļoti labi proto sābols šobrīd tā viņiem izrīkoties, kad mums neviens netiek izmest, tā, ka to es daru, un tad, šādas tādas vēl samitiskās lietas. Būt rallija mašīna? Nē, vēl nē. Nē. Es par kvadriciklu, jā, tas man tā kā no visiem šiem, tie uz diviem riteņiem, nē. Kādreiz man bija motociklis, un es ļoti gribēju motociklu, bet varbūt arī ir labi, ka man viņa nebija tāda. Jā, man nebija. Man bija Jupiter. Tas arī. Un pie tam ar blakus vāģi, kuru pēc tam es noņēmu. Bet vispār, jā, labi, ka man nebija motociklis, jo tiešām jaunībā var sastrādāt lielas ziepes. Un vajag pirms uz šiem divu riteņu aparātiem kā vajag riktīgi padomāt, kā tu brauksi un apzināties kaut kādas robežas. Jo nav noslēgums, ka tādī laikā daudziem, kad es biju tajā vecumā, kad ļoti gribējās ar motociklu braukt, sākot jau no 16 gadiem, ja, tad tajā laikā ļoti bieži notika arī negadījumi. Vairāk nekā šobrīd. Ja, labi vien bija. Es vēl atceros šodien to skatu, kad mēs iegājām, tur Daugavpilī bija tāds veikals, auto, moto, detaļas, un tur bija arī motocikli. Un mēs ar tēti iegājām, tas motociklis toreiz maksāja 1000 rubļus vai kaut kā tā, es neatceros, tie rubļi bija. Un tagad mēs pieejam, un stāv iepakota java, eļļā vēl visa, pilnīgi jauna. Un jūs nevarat iedomāties, ar kādām skumjām es gāju no veikala ārā, kad saņēmu atteikumu iegādāties šo mantu. Bet tagad šodienas prātu domājot, es varbūt domāju, labi vien bija. Nemāk.
atgriežoties pie tava darba, kāds pastāsti kaut ko par savu darbu kolektīvu, kāds tas ir? Par darba kolektīvu? Jā. Fantastiski. Viņi ir vairāk, vai ne? Fantastiski. Jā. Mani darba kolēģi, tā ir sanācis dzīvē, ka gan strādājot Vārkavā, gan strādājot, nemaz tik daudz nav, Vārkava, Rēļuvalsts ģimnāzijas kolektīvs, pašvaldības kolektīvs, un vēl pa vidu ir bijuši tur Seb banka un VSA, tie ir, teiksim, nu, arī, nu, tādi nelieli, varbūt īslaicīgi darbiņi ir bijuši, bet arī tur šie visi kolektīvi ir bijuši fantastiski labi. Es nevaru pateikt neko sliktu par kolektīvu, jo, nu, es nezinu, vai tā aura visur, kur man ir dieviņš, devis, kā saka, būt, ir bijusi laba, vai kā, bet tādu konfliktu vai kaut kādu tādu, es nezinu, nepārvaramu problēmu, domstarpību nekur nav bijis, viss ir ļoti pa smoko, kā saka. Tu jau bet ieminēji vārdu dieviņš, es tad pajautāšu, tā attieksme pret reliģiju, ar un pret. Jā, es esmu katolis. Jo mums visiem ir kaut kas par un ir kaut kas pret. Jā, es esmu katolis un dziļi sirdī ticīgs cilvēks. Un es neesmu varbūt tas cilvēks, kurš regulāri apmeklē dievnamu. To es daru nosacīti varbūt reti, bet dziļi sirdī esmu ticīgs cilvēks. Un tad nu, pret tās lietas, kas mums visiem ir kaut kas pret to baznīcu. Var pateikt, ir kaut kas tāds, kas varbūt tevi nelog. Kāpēc tu neiet, teiksim? Ir cilvēki, kas katru svētdienu regulāri iet uz baznīcu. Nu, teiksim tā. Bet, nu, mēs to nedarām. Teiksim tā, es pieļauju domu, ka tur sarakstā ir jautājums, kādas vēl ir sliktās īpašības. Jā, tad slinkums varbūt ir viena no tām. Tas ir no manis. Jā. Tā ka es teikšu tā, tika un vienīgi, jo citu nav aizspriedumu nekādu, jā. Vienkārši vajag nenoslinkot. Un vienkārši atlicināt tam laiku un to izdarīt, teiksim. Un tu tici lūkšanas spēku. Jā. Jā. Jo patiesībā lūdzoties jau, jā, mēs runājam ar Dievu, bet patiesībā mēs runājam ar sevi. Mēs sakārtojam tajā laikā savas domas. Un lūdzoties kopā, kas varbūt notiek baznīcā, notiek enerģijas uzlāde un miera, teiksim, iegūšana sirdī, ir tāds sirdsmieris saucamies, ja? Tad lūk, to sirdsmieru var tur gūt noteikti. Jauniešiem, es domāju. Es domāju noteikti, jo redziet, kas ir pa lietu izlases, nu, es pieļauju domu, ka visi ir lasījuši, nu, teiksim, pamatus, nu, teiksim, ko baznīca māca, teiksim, ja? Un ja mēs, teiksim, skatāmies tos galvenos likumus, ko sauc pa baušļiem, izlasiet šos baušļus un padomājiet, kas ir tas, kas tur ir slikts pateikts. Un ja katrs cilvēks dzīvos ievērojot šos baušļus, nu, man šķiet, ka tad visa sabiedrība kopumā būs daudz, daudz, daudz labāka, daudz veselīgāka, tādā morālā ziņa arī, ne tikai fiziski. Ja? Tu iesaisties labdarības akcijā. Jā. Tad, kad ir iespēja kaut ko ziedot, mēs no ģimenes ziedojam, tad, kad ir jāpalīdz, man ļoti ir jau tā, kad to sajūtu, ko tu gūsti kādam palīdzot, var tikai iegūt un izbaudīt tad, kad tu to reāli tiešām izdari. Un vislabāk ir, teiksim, tad, kad tu to izdari tieši tam cilvēkam, kuram tas visvairāk vajadzīgs, un tieši satiekoties ar viņu. Un tas pēdējais, teiksim, kas man ļoti tā arī sirdī vēl šobrīd ir, tas, kad bija nelaime viena ugunsgrēks, kad ģimenei sadiga viss, un tā, kad es aizbraucu un palīdzēju, nu, teiksim, nu, teiksim tā, varbūt nerunāšu par ko, bet palīdzēju, tad pēc tam, kad es braucu projām, nu tas ir vienkārši fantastiskas sajūtas, ka tu esi kādam kaut ko tādu izdarījis. Mazliet es esmu sarūktināts par tiem ļaudīm, kas, piemēram, pilsētas centros un citreiz lūdz palīdzību, jo
tur man ālaši ir nu, divējādas sajūtas. Ja? Jo ejot, un teiksim tā, es nav tā, ka es eju un tagad visiem, kas tur prasa, es zirdu, ja? Tā nav. Bet ejot garām, mani pārņem tādas sajūtas, nu kā tā, tas cilvēks ir šeit. Un vai tiešām tas ir viņam vajadzīgs, vai arī tas ir, nu, kā mēs zinām, piespiests to darīt. Un tie ziedojumi, ko savāc, neaiziet šim cilvēkam vai viņa ģimenē. Tos kāds paņem. Es to noteikti neatbalstu. Un tāpēc, ejot garām šādiem cilvēkiem ārkārtīgi. Tādiem, kuriem es zinu, kuriem tiešām vajag palīdzēt, tur viss ir kārtība, tur jābūt. Šādiem. Bija man mēs gadījums, ka tāds, kad man arī prasa, cilvēks man prasa iedot naudiņu, pietrūkstot. Nē, viņš teica tā, man, es neesmu tur divas vai trīs dienas ēdis. Viņš man prasa, es saku, jā, es tev iedošu, tu gribi paaizdastīt, iesim veikli, es tev nopirkšu maizīti, gaļiņu, visu. Nē, to man nevajag, iedod man lūdzu šo te, ja? Nu, atkal, es arī tieši tā, nu, runa bija pa citu kaut ko, ja? Tieši tā, un, nu, es esmu pret arī šo, ja? Es arī pret šo, tagad tā. Un kāda attieksme tev ir pret meliem, lai tu tici tam, ka vai uzskati, ka ir tie labie meli, vai tu pats esi melojis, lai kādu varbūt neizvainot, vai pats esi melojis, lai iegūtu sev kaut ko, ko tu vēlies? Es domāju, ka labie meli ir, un es droši vien, es tagad tā, ja man jāatšķitina, es tā nevaru varbūt nekādu konkrētu piemēru atcerēties, bet es noteikti esmu labos melus melojis, es tā domāju. Viņi ir vajadzīgi? Es... Vai tomēr labāk būtu visi, ja tiešām teikt taisnību? Redz, kas ir. Ir jāskatās, kas tā ir par situāciju un jāvērtē. Es neatbalstu melus nekādā gadījumā. Nu, tā principā, melot ir slikti un melot nevajag. Bet ir situācijas, kad nu, ir jāsamelo, lai nenodarītu vēl sliktāk cilvēki. Tā viņi ir vajadzīgi. Jā. Nu, piemēram, ja nedod Dievs, ja kādam tuviniekam vai kādam cilvēkam, nu, ir kaut kāda kaita, piemēram, veselības. Jā. Un ārsts to pasaka tev, bet nesaka to pacientam, nu, slima. Jā. Tad iet un šim slimam cilvēkam teikt, jā, zini, tev tur tas un tas, un zini, nu, tā. Tad tā ir patiesība, jā, tā ir patiesība, bet vai tas bija labi pateikt viņam to? Tas droši vien nebija labi pateikt viņam to. Viņam jāsaka, ka viss būs labi. Tas ir vesels, tu izveseļosies, nekas nav tik traki. Un līdz ar šiem labajiem meliem mēs palīdzam, nevis būdami fantastiski, tā kā, pret sevi godīgi, tā kā nemelojam neko, jā. Bet patiesībā mēs varam kādam nodarīt pāri. Tieši tā. Tā kā jāizsver to, lai sirdsapziņa saka katram. Nu, tā kā, lai es melojos, lai kaut ko sev iegūtu. Esmu darbā vēl, nu? Nē. Un skolēniem saviem? Tā, tagad jāsāk domāt skolēniem. Varbūt, ka nē tomēr. Es gribu cerēt, ka nē. Es ļoti gribu cerēt, ka es neesmu melojis skolēniem, jo nav tādas situācijas, kur tie labie meli būtu vajadzīgi ar skolēniem darbā. Jā, man. Nav tā, ka tur, piemēram, mājas darbu neieliku e-klasē, ja, man tagad jāstāstā, tur ieliku kādas pekstiņa, nu neieliku un viss, nu. Tā kā tā. Tu tagad negribētu būt jūrā, izmesties un uzpeldēt? Hidrotērpā blakus ar pieciem glābšanas laivām, ja. Es varbūt pat neatteiktos, ja es zinātu, ka dzīvība netiek apdraudēta, nu, vienkārši izmēģināt, kā tas ir iespējams, ka varbūt jā, bet tikai tad, kad tiešām es neapdraudētu situ, es nedrīkstu darīt muļķības, sevi apdraudēt, lai pēc tam kādam būtu jācieš no to.
Kā tev patika dzīve padomju laikā? Bija citādāk. Es padomju laikus atceros tik ar to, kad mēs te tuliņi svinēsim arī Lāčplēša dienu. Un Daugavpilī studējot, mēs bijām 9. stāvā dzīvojām ar citiem puišiem. Un mēs uz novembra svētkiem, viens puisis bija dabūjis, arī Juris, bija dabūjis karogu Latvijas. Nedomājamies, kad 89. Viņš pats uzšo, laikam, jā. Viņš pats uzšo karogu Latvijas, jo viņu nekur nebija vienkārši. Un mēs no 9. stāva balkona to karogu bijām izvilkuši. Un tas bija tā, ka tur sauca un pratināja, bet paldies Dievam, kad universitātes vadībai bija arī tāda varbūt, lojāla attieksme pret šo, un nekādu sodus mēs neseņēmām, paldies Dievam, jo arī drīz vien tā atmoda bija, un jā, tad lūk, šī te vārda un tā kā darbu brīvība padomu laikos bija ierobežota, jo tagad mēs varam izvilkt šeit jebkāda veida karogu un paust savas kaut kādas domas, jā, kaut uz viedokļus, un toreiz tā nebija. Protams, deficīts, kurpes varēja tikai dabūt lielā rindā stāvu, piemēram, jā, un ja jāsaka, kad es pirmo reizi banānu pagaršoju, tas bija arī kaut kur diezgan 11 gados, arī tādas lietas, kas šobrīd šķiet pašsaprotamas, veikalos ir pārbagātība, dažādu labāku, sliktāku lietu, toreiz tie plaukti bija visnotaļ trūcīgi, bet padomju laikā, varbūt daļēji, varbūt tā var teikt, ka cilvēki bija mazliet vienlīdzīgāki, lielākā daļa. Šobrīd ir tās atšķirības pārāk lielas, tā citas kapitālismas, jā. Visās augstskolās bija budžets, uz ārzemēm aizbraukt, principā bija sarežģīti. Jā. Naudiņas nebija vairāk arī. Šobrīd varbūt pat mazliet vairāk ir arī skolēniem. Toreiz es vienmēr atceros tādu gadījumu no kopmīņu dzīves. Sapcītu visiem studentiem novēlu studējot vismaz vienu vai divus gadus pomīnēs pats. Jo tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Tas ir vajadzīgs. Tā ir dzīves skola. Jā. Es saprotu, ka šobrīd ir tie dzīvokļi kopīgie īrētie, teiksim. Jā. Bet tas ir tā kā mājās, var teikt. Jā. Bet kopmītes ir ar savu šarmu. Tad vienreiz bija tā, kad mēs palikām, parasti mēs braucām jau brīvdienos uz mājām, bet palikām sestdien, svētdien, tur kaut kas koncerts bija, laikam dejot vajadzēja. Jāstāp, cik es dejojis Laimā, šobrīd sen neesmu dejojis, bet toreiz jā. Un mēs atnākam mājās, un, protams, mājās ēst nav ko. Nebija naudas, ēst nebija ko, kartupeļu nebija, gaļas nebija, maizes nebija. Meitiņu jau nebija pie kā aiziet ciemos, jo visi bija aizbraukši projām, un tad mēs atradām skapī sīpolus. Un tad atradām vēl sāli, un kaut kas vēl tur bija, un tad mēs to sīpolus sagriezam ar sāli salātus, paēdām. Jā, tas ir tāds, bet tas ir tas, ko šodien var atcerēties ar tādu, Jā, arī tā ir bijis, jā, un tad var novērtēt, kā ir šobrīd, kad dieņam veikalā paņemam tur to, ko sirds kāro, jā, un tā. Tā kā tad tās naudiņas to vērtību var sajust labāk. Es divus gadus, tad, kad strādāju Vārkavā, es nepabeidzu to domu, tas ir ļoti interesanti, arī jaunieši tā pieredze, kad Vārkavā strādājot, bija tā degvielas krīze 90. Gados, 91. Ja, un tad autobusi pārstāja braukt. Un tad es braucu no Daugavpils uz Kalupi, no Kalupis līdz Vārkavai 12 km. Un tad uz tām savām dažām informātikām vajadzēja kājām uz 12 noiet uz vienu pusi, samācīt bērnus informātikai,
un doties atpakaļ uz Daugavpili. Iet atpakaļ 12 km, jā. Un mašīnas nebrauca. Patiesībā mani pa visiem laikiem varbūt, ja vienreiz atveda, varbūt atveda, varbūt pat nereizi. Bet tur bija tā ļoti precīzi, 12 km, 2 stundās un ne minūti vēlāk. Un tāds ritmas tur. Un ļoti skaisti. Tas arī tāds. Tad var novērtēt, kā garšo, piemēram, maize, kad ir viņa. Tad var novērtēt, kā ir tad, kad tu brauc automašīnā. Jā? Nevis vajag kājām. Tā. Un tad arī tās lietas galvā sakārtojas. Vai tu gribi tā dzīvot, vai tu negribi. Vai tu gribi kaut ko labāku. Un ja gribi labāku, tad vajag kaut ko darīt, lai būtu labāk. Nu, tas viss tā veidojas. Esi bijis armijā? Nē. Es neizvairījos. Bet man neņēma. Es esmu dzimis tajā gadā, kad iestājas augstskolā no pirmā kursa, neņēma vairāk uz armiju. Tie, kas iestājas pirms tam, tos ņēma vienu gadu iepriekš. Tie, kas iestājas pēc, arī ņēma. Kaut kā tā tur sanāca. Tur. Vai arī nē, nevis ņēma, bet tad vajadzēja... Nē, kā tur bija? Kaut kā tur bija, jā. Kaut kas tur bija tāds. Es zinu, kad es uz kara komisariātu tika izsauktas pārbaudēm, atzīts par derīgu. Un es jau gaidīju, kad būs, bet nebija. Un tā, ja es nebūtu studējis, tad būtu armijā, jā. Jo tie draugi, kas klases biedri, kas nestudēja, viņi aizgāja dienestā, jā. Bet arī dienests, droši vien, kad nav slikta lieta, es to labprāt būtu noteikti darījis. Bet, nu, jā. Un vai tev kādreiz kāds ir piedāvājis kukuli? Kukuli? Nu, man jā, man ir, kad es sainstalēju kādu datoru, man konfektes piedāvāju. Es saku, ka nevajag, bet, nu, neviens pretī, nu, neviens nenes projām. Nu, tā kā, ja to var saukt pa kukuli, tad jā. Tad kurā gadā izvietoja datoru? Kaut kādos 1940. līdz 45. Gads, tad, kad gāja otrs lielais Tēvijas karš, tad bruņošanās nolūkos. Neviens jau nezināja, cik tas karš un kā viņš tur beigsies, nebeigsies, bet strādāja pie datoru izveides un 1945. Gadā pirmais elektroniskais dators radīts, bet tur viņš bija ar lampām un liels un milzīgs, pēc tam attīstoties tehnoloģijām. Tas dators, nu, kādu mēs būtās redzam mājās, nu, sistēma, loks, monitors, klaviatūra, tādos normālos izmēros, tad pirmais 1982. Gadā tāds IBM tipa savietojumie datori, tie saucamie bija. Un tad patiesībā no 80. Gadiem pa lielam nekas jau nav mainījies. Ir mainījušies tur ātrdarbības, tur procesoru tipi, tur viss kaut kas iekšā mainās, bet forma patiesībā nav mainījusies. Nu labi, šobrīd, protams, ir nākušas klāt planšetes, mobīlie viedie un portatīvie dažādi, tas ir cita runa, jā, bet tie stacionārie datori tādi viņi arī bija, tie uz 80. Jā. Kādai operētājai sistēmā uzdot priekšu, kādu paslieto, vai jums Macintosh? Tā tad man telefonā ir Android, darba datorā ir Windows, tāpēc, ka darba vajadzībām dažas programmas vienkārši nestrādā uz citām operētāju sistēmām, bet ja man būtu tāda iespēja, tad es, protams, labprāt arī lietotu Macintoshus, bet dzīvē es esmu tikai nedaudz viņu tā paskatījies, mazliet kaut ko padarījis, bet reāli neko īpaši nav nācies, tā sanācis, jā. Es zinu, kā ar viņu strādāt, bet pēc ikdienā ne. Bet es drīzāk skatos uz to brīvprogrammatūras virzienu. Tas ir uz Linux. Jo arī, teiksim tā, Android it kā ir bez maksas, bet patiesībā tur ir biznesa apakšā. Tur nav gluži tā bez maksas, bet kas attiecas uz Linuxu, tad Linus Torvalds 1991. laikam, 92. gadā man šķiet, izgudroja, teiksim, izdomāja, uzprogrammēja students būdams to kodolu, un tā labā ziņa bija tā, ka viņš atvēra kodu un teica, lūk, re, kur ir sistēma,
lūdzu rakstiet programmas, meklējiet kļūdas, labojiet un attīstīsim kopā. Un es neticēju, ka tas tā pavilksies. Šobrīd šī Linux operētājā sistēmas lietotāja kopiena ir tik liela, kad tas viss dzīvo šodien. Un tad, ja kaut kādu iemeslu pēc nāktos dzīve atteikties no Windows, tad visdrīzākais tas būs Linux, es tā domāju, uz ko pāriet. Jo viņš ir bez maksas un viņš nepārtraukti attīstās un attīstīsies tā. Tā kā mājās visas programmas legālas? Jā. Kas attiecas uz Windows un Office un... jā, un šitie divi, tie ir legālie. Tāpēc, ka mums novadāja tā, ka ja mēs iegādājāmies šo Microsoft licenci, priekš mums visām izglītības iestādēm, priekš visiem datoriem tiek nomāts Microsoft Windows un Office. Ja? Un tas licenču skaits ir, tiek dots ar tādu domu, ka arī skolotāji var likt savos datoros šo Windows un legāli lietot. Tātad pašvaldība samaksā Microsoft šos 7 eiro par vienu datoru gadā un mēs legāli viņu lietojam. Tā. Tas ir, jā, bet nu... Ja parakņātos dziļāk, varbūt kādas blēdības varētu nezliet atrast, jā. Mūzika noteikti nepēc. Nē. Filmas noteikti arī nē. Filmas nē. Nē, es esmu nopircis programmu vienu, kas ir, viņa saucās Agelong, ārkārtīgi laba programma, bet dzimtas koka veidošanai. Un to tad es esmu nopircis legāli. Kā tu uzņem cieniņus? Atvērtām rokām. Nāciet. Jā, nu, protams, ja ir plānotas svinības, tad, protams, ir klāts galds. Esam gatavojušies, visa ģimene tam gatavojas. Ja cieniņi atnāk pēkšņi, tad visi arī laipni gaidīti. Kaut ko arī sarūpējam. Cisēt, tev ir ūsas. Oh, jā, tas, nezinu, man liekas, cik atceros, ne? Tur ir tas zooloģiskā dārza, jūs droši vien ziniet, Līdaka. Viņš teica, cik viņam sen esot, bet es neatceros, cik man ir sen, man liekas, no studiju laikiem, ne? Varētu būt. Nu, tas nozīmē kaut kādu gadu 20. Pāri. Nē, vairāk. Tik tagad jau ir sajūta gadi. Sāka dīkt, tā ir. Laikam, ka tā, jā. Laikam, ka tā, kā sāka dīkt. Tā ir. Un nu dodu vārdu Rūtē. Zalves, ribet beigs, līdz
slēpnums atkāpsies. Zemē mītā reiz jau atkal zālē tiks jūti, jūti kalniem pāri, citi kalni būs. Ar vieglu soli pāri tiem, ar vienu soli. Simtiem vēl tūkstošiem reižu paklupsim un simtiem būnu pieres vidū būs. Visa laiku sacīs, visi sniegi kūs. Pavasaris līdz ap lediem salauzis ir arī mūs. Izskalojot krastus, tik stipras upes būs kalniem pāri, citi kalni būs. Ar vieglu soli pāri tiem, ar vienu soli. Kalniem pāri, citi kalni būs. Ar vieglu soli pāri tiem, ar vienu soli. Kādiem mērķiem tu lieto telefonu? Nu, pirmkārt zvanīšanai, lai saņemtu zvanus, skatos ziņas, sūtīju ziņas, rakstu WhatsApp, rakstu, izmantoju Viber. Beiz? Beiz noteikti, brauc vēl kartes, navigācija. Policis? Viss, Jā, nu, kas tur vēl? Nu, vēl paskatās. Ā, lukturīti, kabatus izmantoju. Tas ļoti noder bieži vien. Jā, datu apmaiņa, Google disks, piezīmes, radio klausos. Modinātājs. Skypes, modinātājs, kalkulators, es nezinu. Atgādina. Ā, kalendārs, tas taču ir tik fantastiska lieta. Jā, Google kalendārs. Spēlīšu nav? Spēlītes ir. Es esmu azartisks jadzīs spēlētājs, ja es pareizi pateicu nosaukumu. Tā ir tā spēle, kurā metam mēm kauliņiem. Es jau teicu, ka es esmu azartisks cilvēks, jā, šī dāte. Tur, kad uzmet to kombināciju, tad tur jāizdomā, kā tur salikt. Ārkārtīgi interesanta spēle. Un otrs sudoku, jā. Tas tā arī tā. Citas nē. Kaķītis. Kaķītis, tas priekš Justīnītis. Jā. Tad ir viss kaut kas, tu vēl nav ko aizņemt ēteru daudzām lietām. Ja tev būtu, ja tev būtu jāizvēlas dienu pavadīt bez telefona vai bez datora, nu kā tu atteiktos? Es šobrīd bez datora jau varu atteikties, bet ar telefonu jau praktiski gandrīz visu kaut ko izdarīt. Gandrīz visu var izdarīt, jā. Kāds ir tas kājas izmērs? 43. 42. Tur ir atkarīgs no tā šuvējā, kā tur sašu ir. Ja tās ir... Vai apnāk jau? No kuras valsts skatoties nāk? Un ja runā pa zvejniecību, tad tiem zvejas zābakiem, man liekas, tas ir sastājis vispār. Tu zvejo vai glitko? Nē, es... Zvejo vai Britko? Es pat teiktu... Makšķerē vai Britko? Nē, Britko, nē, es ziemā nē, bet vasarā zvejo. Tad makšķerēs? Nē, es Britko? Nē. Es vienmēr ar tādu intu, nu, ar bažām skatos uz tiem ūdeņiem, kas pamazām sāk aizsalt pirms ziemas, un tas tāds ticējums par to, kad, ja redzi, ka zvejnieks ir jau ir ledus, tad drīz būs ziema. Nē. Nav. Nav. Es vienreiz gadā apmēram. Varbūt divreiz. Brīnišķīgā ģimenē. Kur tu sievu satiku? Sievu satiku Deju kolektīvā. Daugavpilī Laimā. Ar ko viņi piesaistījis tavu uzmanību? Ar savu degošanu. Viss. No, viņa tur... kustīga, lustīga bija, un zin kā puišiem patīk tādas meitenes, un tā, nu,
saskatījāmies, un tā, viss sākās. Viņa bija mūziķos, pa vakariem gāja klausīties, kā viņa tur spēlē, tā, Bija tā, vai ne? Bija. Es vien, katru reizi gāju, es prasīju nospēlēt, jā. Man viņš ļoti patika Elīze. Jā. Tā kā tā, nu, no deju kolektīva. Tā kā varbūt arī daudziem citiem tas gadās tā, sadejoties. Man šķiet arī no preļu kolektīviem, man šķiet, Dans arī gaidas arī ir sadejojušies kādam. Zināt, piemērs kādam? Jaunieši viņam, jā. Pirmāks, jā. Tā, tā. Ko darīt, ja tu salauzi kāju trijās vietās? Ko es darīt, ja salauzi tu? Ko darīt? Ko darīt, ja salauzi kāds? Ko darīt, ja salauzi kāju trijās vietās? Es salauzi. Vispār ir visu. Kuru kāju? Labo kreiso vai krēslā vai kam, nezinu. Tas noteikti nav labi, ja tas notiek ar pašu kāju. Tā kā, nu, jāsauc 112. Pareizi atbildi bija. Nestaigāt pa tām vietām. Nu jā, viņš tā ļoti labi. Labi pareizi droši atbildi, jā. Vai esi kādās lietas pirmā palīdzība? Vā, jā, tas atkal man jāsāk ar pamācībām droši vien, jā. Un pamācība ir ļoti tāda. Jaunieši, nekad neleciet ūdenī nepazīstamā vietā uz galvas. Ar šito te ņurkošanu. Nekad. Man nācās dzīvē redzēt situāciju, kad draugs riskējot lecā un salauza vienkārši skriemiļus, trešo skriemiļu, un viņu paralizēja momentā. Viņš aizpildēja upei pa straumi, un tad mēs viņu vilkām no ūdens un glābām un saucām mediķus. Tas bija briesmīgi skatīties, kas, nu, kā tas viss ir. Un paldies Dievam, mēs neko sliktu neizdarījām draugam tādā ziņā, ka, ja mēs tur būtu nepareiz kaut ko sākuši darīt, tas varēja arī slikti ļoti, ļoti beigties, bet, nu jā, bija tāda reize, un nekad neliciet, un vispār tajos atvērtajos ūdeņos nelikt ir. Uz galvas labāk ir nelikt vispār, baseinā, jā, bet tur, kur nezinu, kas var notikt, tur, tas ir briesmīgi, vienā mirklī pats sev to izdarīt. Vai tu bieži sporto? Par šo testu es vienu anekdotu lasīju. Es spēlēju futbolu, biljardu. Un tad salūza dators. Pieci sporta veidus. Nu, ar cepot ar sportu, jo tā, ko man patīk volejbols. Mēs cenšamies reizi nedēļā uzspēlēt volejbolu. Un jā, šobrīd ar to laikam arī atrobežos mans aktīvais sports. Kalazu? Riteni. Nu, vasarā riteni, jā, bet nu, tas tā. Ar ko atšķir sievieti no vīrieša? Ar to, ka sieviete ir daļais dzimums, vīrieti ir stiprais. Viņam tādam jābūt. Un vai tavuprāt tiks izgudrots mākslīgais intelekts un cik grūti tas būtu? Pie šā zinātnieki strādā. Un šobrīd arī Latvijas pētnieki strādā pie kvantu datora un saka jau tā, ka tiek šis modelis veidots. Tā kā modelis, kas spētu aizstāt cilvēku smadzenes, ir arī sākt strādāt, ja darboties līdzīgi, kā to dara smadzenes, teiksim. Ja? Pie tā tiek strādāts un ir dažādi pētījumi mākslīgā intelekta sakarā. Tā kā, nu, kad tas notiks, ir grūti pateikt, bet pirmie eksperimenti ir diezgan sekmīgi. Un tas, ko teica
pētnieks un zinātnieks Ambainis, starp citu, viņš ir daugavpilietis, kas pie kvantu datoru pasaulē viens no vadošajiem pētniekiem. Ja? Tā kā, nu, viņš tā kā minēja, ka 10 gadu laikā kaut kāda virzība varētu būt šajā. Bet tā būs revolūcija, tas būs sprādziens, ja tas tiks tā kā uzbūvēts. Ja, tā kā, jo tad iedomājieties, tad, ja piemēram tiks radīts kvantu dators, tad ir tā, ka ja šobrīd mēs esam uzlikuši piemēram paroli, nu, kaut kādu spēcīgu, teiksim, ja, un uzskatām, ka viņu, jebkuru paroli var tā kā uzminēt, nu, saka uzlaust, ja, jebkuru var, ja. Jautājums tikai, cik ātrā laikā. Ja mēs uzliekam tur mazu simbolu parolīti, tad šo parolīti, nu, var teiksim, izrēķināt, ja visi skaitļot, teiksim, šitādā laikā. Ja uzliek paroli šitī garumu, nu tad šitādā laikā. Ja izgudros kvantu datoru, tad šitādu paroli izgudros, uzlauzīs šitādā laikā. Ja, un tad līdz ar to, principā jāmaina būs ļoti, ļoti daudz, kas šajā jomā. Tā kā tā. Tu esi jau klakojas procesā. Vēlreiz? Tu esi overclockojis procesā. Jā, es mēģināju kādu reizi overclockot. Nu, nekas tur tāds diži ātradarbībā. Tā kā, nu, nebija. Nesadega? Nesadega. Jā, jo es tās maksimālās neliku. Es mazliet pieliku, kad es palasu internetā mazliet pieredzi. Parasti pirms šādām darbībām es cenšos ievākt pieredzi, kā tur veicies citiem. Un jā, ka tādas Tas īpaši nedod to efektu klāt, jo visu laiku tu riskēt uz procesoru pārkaršanu un to ātradarbību baudīt, nu tas man... Es ar tām action spēlēm neizraujos, bet pārējiem, nu, varbūt video apstrādēji varbūt noderētu citreiz šī ātradarbība, bet, nu, ir gana labi tāpat, jā. Juri. Kā tevi patiesībā sauc? Draugi. Kā tevi patiesībā sauc? Tās iesaukas tā kā... Nē, ok, es sapratu. Laikam, mani sauc Juris, bet mēdz saukt par Jurčiku, par Juriku, par Justīti par tētuci sauc. Jā. Nu, tā kaut kā. Skolā. Es tā cenšos saprast, kā viņi mani sauc, bet kā tādas iesaukas, tā skaļa neviens nav man tā atklājis. Nu, es nezinu, ja pēc pateikt, tas būtu priecīgs skaļas. Tas, lai paliek noslēpums. Jā. Gimnāzisti var atklāt. Varat atklāt, tas būtu interesanti. Varbūt kādu honorāru piešķirt tam, kurš atklāts. Jā, tur izdomās. Jā. Uzlūstu. Jā. Nu, jā. Man liekas, ka skolnieks sauc vienkārši ejam pie Erta. Varbūt tā, Erta. Erta? Iesim pie Erta uz stundas, tā domā. Pārsvarā lietu šādu formulē. Tā arī ir. Ja? Tā arī ir. Ejam pie Erta. Jā, varbūt no klātesošiem ir kāds aizsēries jautājums. Es gribētu pajautāt. Šodien mēs tiekamies pasākumā 50 jautājumi Jurim Ertam. Bet ja mēs tā pasapņot un paraudzītos nākotnē, vai varētu būt šeit pat pakacā, piemēram, pasākums 50 jautājumi domas priekšsādātājiem Jurim Ertam? Grūti pateikt šobrīd ir. Šodien mēs esam svētdienā. Šodien ir 9. Jā? 9. Novembris. Mūsu priekšsādātājs, kurš bija pēdējos gados Preiļos, ir ievēlēts Saimā. Skaidrs, ka no 4. novembra viņš nav vairāk Preiļos pagaidām priekšsādātājs. Un ir jāizvēl kāds vietā no tiem deputātiem, kas pašreiz ir pašvaldībā. Un ja es šobrīd teiktu, kad jā, es tur būšu vai ko, tas noteikti nebūtu pareizi, jo šo priekšsādātāju ievēl
ar balsu vairākumu sēdē. Un šāda sēde nav bijusi vēl. Ja, tā kā, nu, kuru ievēlēs uz šo priekšsādātāju, teorētiski pretendē visi 15 esošie Preiļu novada deputāti. Ja? Un kas notiks līdz sēdē, notikumi var tik straujas mājas un virzības ņemt, kad šobrīd runāt par kaut ko tādu noteikti es nevaru. Tad, ko tu domā par šo jaunie projektu? 50 jautājumu. Perfekts. Nevis tikai tāpēc, ka es varbūt šeit esmu un, un Santa un varbūt tie, kas nu, būs vēl, ja, bet man ļoti patīk tas, kad ap šo pasākumu, ko jūs organizējat, ir pulcināti jaunieši īpaši. Es ceru, ka visi no Preiļu novada. Ja? Varbūt, ka kādi ir vies speciālisti aicināti, bet ja tie ir Preiļu novada jaunieši, un tas taču ir tik fantastiski, ka jūs kaut ko tādu darat. Ja? Ka te nav vienkārši kaut kāda tur sēdēšana, nu, teiksim, tusēšana, vēl, nu, kā to sauc, teiksim. Ja? Tātad šeit ir, tas ir mega projekts, es uzskatu priekš jums. Jūs baigi malači esat un tā turpināt, jo ja jūs šo 50 jautājumu un pasākumu transformēsiet uz vēl kādu citu pasākumu, vai no šī radīsies vēl kaut kāds projekts, ja, tas būs nu, vienkārši ļoti, ļoti labi. Ja. Jo jūs neesat tie, kas sēž un saka, ā, Preiļos te nekas nenotiek, ka nav ko pa vakariem darīt, un vispār man neviens uz patlātes neko nepienes. Ja. Nu, atmēram tā. Es uzskatu, ka šādi teikt, nu, nedrīkst ne jaunietis, ne pieaugušais. Ja. Ja tu redzi, ka kaut kas nenotiek, nāc un dari. Un tad tu redzēsi, cik labi būs gan tev pašam, gan citiem. Ja, tā kā apsveicu gan mūziķus, gan montierus un filmētājus un visu, ko jūs dariet šīdā. Novēlams ļoti labu veiksmi. Un par to iziešanu plašumā un vēl citiem projektiem arī padomājat, arī klātesošie, bet jums ir kāda laba ideja. Tad to vajag tikai kaut kam pateikt, atrast domu biedrus, un tad tas viss var notikties, vai ne? Tieši tā. Jā. Paldies, un noslēgumā tad aicināšu Rūtei dziedāt kaut ko. Šo ceļu šī ziemeļa ziemeļa vējš bet tu ej tam vējam pretī sūtra būs zvanīdama sūtra bā svarguļi novīs drēbēs Nometis augums, kā Dvašā, kā debesīs iekšā Vējš aiziet raudātāms Tam vējam ir lūšanāgi Tam vējam ir vilka balss Un tomēr arī tam vējam pareiz idejas sals Tam vējam ir lūšanāgi, tam vējam ir vilka balss, un tomēr arī tam vējam pareiz idejas sals. Un vējš tev aizšķērso ceļu, šī ziemeļ vējš, bet tu ej tam vējam pretī. Sūtra būs zvanīdama, sūtra bā svarguļi novīs, drēbēs
saugums, kā dvašā, kā debesīs iekšā. Vējš aiziet raudātams, tam vējam ir lūšanāgi, tam vējam ir vilka balss, un tomēr arī tam vējam pareizi dejas sals. Vējam ir lūšanāgi, tam vējam ir vilka balss, un tomēr arī tam vējam pareizi dejas sals. Tam vējam ir lūšanāgi, tam vējam ir vilka balss, un tomēr arī tam vējam pareizi dejas sals.